2018. gada 8. jūnijā Madonas novada pētniecības un mākslas muzejā notika konference Būt vai nebūt varonim. Piedāvājam ieskatu šajā konferencē. Madonas Romas katoļu draudzes prāvestu priesteri Pāvilu Kamalu, kurš ir dzimis un uzaudzis Polijā, bet par savām mājām un kalpošanas vietu jau vairākus gadus sauc Latviju, un pēdējos divus gadus tieši Madonu. Viņam tūs ir Karmela garīgums, mūzika, dzeja un māksla. Viņa ikdienas veikums netiek uzrakstīts uz baltām papīra lapām, bet ierakstīts cilvēku dvēselēs. Priesteris Pāvils Kamala runās par tēmu, par labo, varbūt kāds uzņemtos mirt, būt varonim pēc Bībeles gudrības. Lūdzu. Paldies. Labdien visiem jums un lai top slavēts Jēzus Kristus. Dargie, tā tēma ir ļoti plašā, un cik es varu viņu sagatavot, gribētu parādīt tiešām uz Bībeles pamatā, radot tādas no piemērus personas situācijas no vecās derības, jaunas derības, bet nu, tādā drusciņ ierobežota tā mērogā, jo nav nu, iespējams visus tos varuņus parādīt arī viņu rīcību. Bet gribētu to parādīt sev un jums, lai no mums pamudinātu tiešām iet uz to pusi, izkopt viņu, jo viņa parādā, kas bija arī pieminēts iepriekšējos tajos referatos, kā milzīgs dzīves spēks un tāds, kurš to cilvēku un kopā ar viņu pārējos var pats piecelt un vest tālāk. Starp citu atvainojos par manu valodu, ja dažreiz kaut kā nepareizi kļūdīšos izrunā. Bet gribētu tādu pēc uzklausīt tādu mazu citu ievadu vārdu teikt, tādā ziņā, ka es kā priesteris arī varu būt vairāk nekā pārējie sataustīt to varonību dzīvē. Varu redzēt, kā cilvēki dzīvo ikdienišķā dzīve un arī pat draudzes kontekstā, netālu meklējot, kad bija baznīcu nakts vai sveceļojums vai arī šī konference, jā, kur ir spējīgi iet no tam preti un kaut ko ienest no sevis. Manuprāt, tur ir ļoti taustami. Ne tikai mirt par Latviju, bet, piemēram, no kustināt Madonu. Gribu tā pateikt, ka tur ir tā varonība, manuprāt. Otra lieta, gribētu pakomentēt un atsaukties pie tā, cik lieliski, ka priesteris redzu, un ļaujiet man izteikt arī pēc Polijas pieredzes, nakot pie jums, kā tas modelis, par kuru jūs pieminējāt tā mātes varoņa miršana, lai dzimtu tevā varonis, ļoti redzama. Klātesoša masa Sofija mani savu ziņa brīdināja, kad redzesi atbrauksi pie mums, tu redzesi, kas notiek draudzē. Cik ir priesteris, protams, viņš tur ir garidznieks, viņš tur celebre misi, lūdzā skaisti ar tautu, dieva tevā un tālāk, bet varona ir tante vienā, kura pārvalda draudzī. Tādu bildi varu apstiprināt pēc trīs draudzem. Labdien, jā. Bet, protams, tur nosūtījus pie vesturniekiem pārējiem, lai ne nosodītu to situāciju, tikai saprastu, kāpēc tā ir. Un jūsu vēsture tur, Harija kungs, domāju, ļoti nu, varēja tur mums palīdzēt sataustīt. Un tādēļ masā mani brīdienā es nebūtu tādā kultūras šoka, un pēc tam nepamestu pat tur kalpošanu pie jums, es tā domāju, jā, tādēļ patīcība arī tev masā. Un arī varu teikt pēc savas pieredzes, pēc meklējumiem, ka tiešām tā audzināšana, kurā notiek mūsos, viņa ļoti pieprasa, lai mēs ieietu tādā kā mežā, varam teikt, ar vīru, jā, ar vīrieti, ar tevu un tur augtu savadāk, lai pēc tam darītu lielākus darbus, ne tikai ar mammu mājas. Un vēl viens komentārs tā ievad vairdā, Harija kungs ļoti labi man tur tā kā atskanēja, kad viņš pasvitroja to lemumu uz kādu vērtību pamatā. Ja man tas ir ļoti pie tā, ko es gribētu no Bībeles parādīt, ļoti skaidri tur skan kopā. Ja? Tas ir lemums. Tā nav tikai tā lieta, ka es sēdešu kaut ko domāšu un varonībā notiek prāta pasaulē, bet es pieņemu lemumu un es to daru. A iepriekš daru tādēļ, ka es redzu jēgu, es redzu vērtību, es redzu kaut kādu konkrētu pamudinājumu un tos mani stumj uz priekšu.
No manā referātā konkrēti, kā tādu palīdzību es prasīju no mūsu draudzes Valentīnu un bibliotēkā sameklēt man, kā latviski tas tiešām skan, kā definīcijā, lai arī sev pēc tam palīdzētu meklēt Bībele. Un viņa man pasniedza tādu atbildi. Tas, kas spējas pārvarēt ārkārtējās grūtībās, briesmās, pašaizliedzīgi pildīt savu pienākumu ārkārtēju grūtību, briesmu apstākļos, tāds, kas spēj aizstāvēt kādus ideālus. O, tur ir tā atbilde. Man ir pamats, tad es varu pieņemt lēmumu. Tālāk cīnīties par tiem, pat riskējot ar savu veselību, dzīvību un upurējot to. Tādā B definīcijā viņa saka, tas, kas spējas pārvarēt sevi, savas sajūtās, vēlēšanās un tajās situācijas atrodas. Manuprāt, ir vērts, tas divas definīcijas paņem klāt, jo pirmā rādā, ka ir tie pamati, ir vērtības, a otrā tā daļa tā kā rādā, a ko es ar viņam darīšu. O, es tā to redzētu. Un jūs pieminējat arī pēc kultūras tā uzlūkošanas, ka treša definīcija teiktu cilvēks, kur vienkārši izceļas kaut kā un pieversa uzmanību. Viņš dara dažas lietas, pat kā jūs pieminējat, muļķības viņš būs zirneklīs, lidos pa sienam vai vienkārši aptraipīs sienas, viņš ir varonis, mūzejā Madona aptraipīja sienas, piemēram. Ja? Nu, mūsdienās tā varētu būt. Un Bībelē, dargie, ko es gribētu parādīt sev un jums varbūt atgadināt tikai, ka saskaņa ar to definīciju arī, kurā nu man pēc latviešu valodas palīdzēja tā kā orientētistā, ja, tiešām redzam cilvēkus, kuri savus ticībās, arī dzīves pienākumus ļoti varonīgi pildā, jo viņi dabūja to pārliecību un pēc tam dara no tādas no milzīgas lietas, kuras visiem ir redzamas. Un tur gribētu dažus, tikai dažus, protams, piemērus parādīt, aicinus arī pie tekstiem, tad es sūtīšos pie parametriem, jūs, no, ja varam tā teikt, mājas turpinātu to konferenciju un savas arī lūkšanas, jo tur tiešām ir ko darīt, lai tā kā pieminēju sākumu Latvijas arī tautā, jūs, kā šīs zemes bērni, tiešām no augtu, ļoti augtu, ja, kā tie varoni pēc sirds un pēc tas arī vīrešā līņās. ,018. Gada 8. Jūnijā Madonas novada pētniecības un mākslas muzejā notika konference Būt vai nebūt varonim. Piedāvājam ieskatu šajā konferencē. Pirmo es gribētu norādīt Ijābu vecajā derībā, gribētu viņu parādīt kā piemēru, jo viņa dzīves apstākļi ir šausmīgi, ja? Ka viņam mirst bērni, viņam sabrug visa, varam teikt, tā mājā saimniecībā, viņš ir zaudētais pēc naudas, pēc veselības, pēc visa kā. Un interesanti ir tajā kontekstā sadzirdēt, tas ir Ijāba gramata otrā nodaļā, kad tā varone, varam teikt, esošā blakus, sieva viņam saka, vai tu stipri vēl turies pie savas sirds skaidrības, atsaki Dievam un mirsti. Ja? Nu, tāds padoms tur, padomdevējā nāk. Un viņš tā atbildēja, tā varuna ir gluži tāda, kā nelgu sievu runas. Ja mēs esam no Dieva labu saņemuši, kā tad, lai mēs arī nesaņemam ļaunu? Visos šais piemeklējumos Ijabs ar savam lupam tomēr nenogrekojas. Ja? Un viņš dzīvoja tālāk, varam teikt, skaisti, tā spēcīgi, tajā paļavībā kaut bija pārbaudīts. Tad redzam sirds varonību, kad pat nav atbalsta no tuva cilvēka. Bet viņš skaidri rada, bet ir Dievs. Un kāds viņš ir? Ko viņš dara? Tādēļ es neatkapšos. Un palasiet uzmanīgi pēc tam 13. Nodaļā, Ijaba gramata, kad viņš saka vārdus, kuri no dažiem no mums neatļautu mierīgi sēdēt. Man tas šķiet, ja? Jo viņš saka tā, vai jau mani tā kā tā nokaus, viņš jau mani tā kā tā nokaus, man nav uz viņu nekās vairs, ko cerēt. Bet ja viņš mani mir, nogalinās arī, savu cerību es likšu viņā. Tie ļoti nozīmīgi vārdi. Ja kaut viņš mani nogalinātu, es paļaušos. Ja? Tādēļ dažiem ir tāds teiciens, kurš arī kultūra kaut kur skan, dum spiro spero. Ja, kamēr es elpoju, es cerēšu. Ja? Un tur Ijaba piemērs viņš uzreiz sūta pie paša Dieva, kaut naves apstākļos. Ja viņš mani jau nokauj, es cerēšu viņam. Ja? Es padošos viņa vadībai. Tālāk par varonīs gribētu no vecās derībāt norādīt uz Eliju,
Mēs redzam, ka viņš ir konteksta apkārt, ir nu, tā bezdievība, atkapas arī no ideāliem cilvēki, no, no dievā derībās. Un viņš interesanti, tā ir cieņiņu pirmā grāmata 18. nodaļā, viņš saka par sevi, es esmu vienīgais kunga pravietis, un gribu skaidri izteikt, ko viņš dara, kas tur notiek, bet bāla praviešu, to elku praviešu ir cik? 400. Un tagad viņš saka, sauciet man Izraēli. Visus savaciet un tos praviešus un viņu priekšā lūdzu tagad izdarīsim tiesu. Jo, ja Dievs, tas debesis Jahve, ir iztais, tad ir jākalpo viņam. Ja? Un ir jādod sava dzīvība, ir jācieš, ir jāpilda pienākumus. Ja jūsu Dievs ir iztais, labi, mēs iesim uz to pusi. Tad ir varam redzēt, ka tas cilvēks vienīgais pret tiem 400 vai pārējiem pret visu tautu ir drošs iet tādā, verifikācijā, tā kā pārbauda, jā, tad diskusija publiski pret visu tautu. Un viņš ir it kā viens pats, bet tas sirds ir pamudināta atļaut, jā, sev, iet tam cauri un it kā risket. Un mēs zinām, ka pēc tam, protams, Dievs īstais, Dievs dzīvais viņam atbildēja caur zīmi, tā mums tas tā Bībeles, tā visa vēsture. Nākamais Jūdas augts Makabejs, tas ir pirmā Makabiešu grāmata, trešā nodaļa un tālāk, kurš redzot arī no cilvēku atkal, kad nolaižas rokas, kā mēs sakam sarunu valodā, domāja, kā pamudināt, kā nepadoties, kā neļaut elgdievībai ieiet, Izraēli ieiet, cilvēka sirdi, cilvēka dzīve, un viņš sauca visus tos, kuri varētu sekot ar viņam, lai cīnītos par vērtībām, par Dievu, par ticību, par Izraēļa, varam teikt to sevišķu dāvanu, ka viņi ir izredzeta tautā. Un par viņu mēs lasām tajā grāmatā kaut tādus vārdus, ka viņš apjozas ar saviem cīņas ieročiem un veda kārus. Savos darbos tas līdzas lauvam. Ja, ceru, ka jums tur arī pat bez Bībeles zināšanas tie, kur ir, ja tāds vārds lauva, cik viņš jau skaisti attēlo, ja, par ko tu runā. Cilvēki, tauta viņi uzskaties kā lauvu. Un viņš, kuri pēc laupjumā redz, un viņš atrada bauslības pārkāpējus un vajaja tos. Ja, lai būtu tomēr atgriešanas, lai cilvēks skatītos dziļāk uz dzīvi, ja, un viņš nepiekrita tādai vienaldzībai, ka mēs padosimies, mums nolaidīsies rokas. Un tur interesanti ir teiks, ka pat darījā dzīvi rūktu dažiem ķēniņiem. Tur ļaujiet man pakomentēt no draudzes puses, daži man kā priesteri, nu netik viegli viņam klausīties, netik labprāt klausas, jo piemēram es piedāvāju dažiem cilvēkiem, netu jūs ir šajā zemē, ja tu redzi konkrētas vajadzības un līdzīgi piemēram tam jūdām, brauc pie Latvijas prezidenta, raksti viņam vestulī. Daži tā kā, es? Tur, manuprāt, ir ļoti taustama lieta, ja viņš padarīja rūktu dzīvi ķēniņiem, kuri no kaut kam pretojas, kas bija vērtīgs. Jā, ja tu redzi konkrētā lieta Madonas novada notiek un vajag pat prezidenta palīdzību, tu pats personīgi esi spējīgs rakstīt, lasīt, braukt? Tā es jautāju draudzes cilvēkiem, jo tur arī kaut kā tā varonībā viņa var parādīties, ja vajag, protams, līdz tādam līmenim. ,2018. Gada 8. Jūnijā Madonas novada pētniecības un mākslas muzejā notika konference Būt vai nebūt varonim. Piedāvājam ieskatu šajā konferencē. Nākamais interesants piemērs, tas būtu Davids, 1. Samuela grāmatā. Kad viņš no sevišķi tā situācija 17. Nodaļā par Goliatu, jūs zināt, kad viņš bija filistiešu tas mūzikas kareivis, jā, ļoti tāds liels virietis, un viņš ar visiem tiem ieročiem atnāca, un kad viņš saka zaimot, jā, kāds tur Dievs, kāds Izraēlis, te muļķībā, tu dieķībā kaut kāda, jā, visi saka baidīties, jā, tie vīri, tie izraēlieši, nu, ko mēs tagad darīsim. Un nu, tad kurš iet karoties, jā, ar visu to cilvēku? Un interesanti, ka David pieteicās, es iešu. Un viņš tā, kā tu esi zens taču, jā, ko tu gribi, viņš ir karevis, viņš nopiedz, viņš tu nobrieda tājā, jā. Un interesanti, ka viņš saka, tur tādus vārdus, ka tad, kad es biju gans pie sava tēva, kad atnāca lauvā vai arī lācis un tie nesaprojam kādu āvi no ganama pulkā, tad es devos tos vajāt un es tos nogalināju, bet laupjumu es izglabu no viņu rīkles.
Manuprāt, to tekstu gribētu, lai viņš izskanotu kāpēc. Jo pēc arī iepriekš teiktā, vajadzētu mums visiem saprast, tā varonība arī bija pieminēts, viņa nekrit kaut kur no mēnesis. Ja, vai bija teiks, mēs nepiedzimstam uzreiz, ja es tur nomāties kļēp, ja visus tur sakārtošu. Tā nav. Tad mēs dzirdam, ka arī tāds Dāvids kā zēns, varam teikt, viņš bija audzināts pie tā. Viņam bija pārbaudījumi dažādi, ja, kaut iet pie tiem mežonīgiem zvēriem, kaut kā pretoties viņiem, dabūt kādus tur, protams, savus ieročus, kaut to lingu vai vēl kaut ko, lai sirds augtu tajā drosmē. Un tagad tikai citos apstākļos, augstākajā līmenī, labi, visi tur baidās, es neesmu kareivis, bet manā sirds grib tā kā uzkapt tajā līmenī. Ja? Tad Davida piemērs, manuprāt, pielika klāto audzināšanas punktu. Ka Bībele mums parādā, es varu augt pie varonības. Un tādēļ beidzot, Dāvids cik paskaidroja, no varam teikt tādu zīmes līmeni, kā jūs pieminējā, bet beidzot viņš atsaucas tajā hieroglifā, tā kā pie tā augšējā, viņš saka, tagad tu iesi man preti ar zobenu šķiepu un kaujas vāli, bet es eju tev preti ar ko? Kunga vārdā. O, tad ceru, ka tādā veidā arī pēc iepriekš teiktā jums varbūt būs tāds kā komplekts, ko par mani jau Bībeles, ka viņš ir zemes cilvēks, bet arī atsaucas pie no daudz augstākām vērtībām, un tā kauja, tā uzvara viņa ir ļoti tāda strauja. Ja? Viņš ir droštājā, jau pieauga, izauga no zemes un atsaucas pie daudz augstākā. Manuprāt, viņš ir ļoti skaists mums piemērs tai varonībai un tai uzvarai, kura notika cik no tautas dēļ, ja, zemes dēļ, cik paša Dieva dēļ. Vēl divi piemēri no, cik ir laika palicis? 15, labi, tā esam pusi apmēram. Tad vecās derības piemērus gribētu pabeigt ar diviem, kurus varam likt tā kā blakus sev. Viņi ir atrodami Esteres grāmatā, runa par Mordohāju un runa par Esteri. Tas ir laiks, kad viņi ir trimdā, kad viņi ir svešajā zemē, un viņi, kā jūdi ir, varam teikt tā kā paslepti, un pēc naida, kurš paradījās starp Hamanu un Mordohaju, sanāca tāda lieta, ka Hamans pieņem lēmumu ar ķeņijā tur atļauju nogalināšu to Mordohaju, bet tas ir par mas. Es iznīcināšu visus jūdus. Ja, tas naids iet tik tālu. Un mēs pēc vēstures pieredzes zinām, ko nozīmē ir ideja, kura pārvalda cilvēkus tik tālu, ka var pat būvēt krematorijas un tā tālāk, lai iznīcinātu cilti, piemēram, konkrētu. Ja, tad mēs zinām, tā nav fikcija. Tā nav tikai Bībele, kurā, kāds teikt, to varbūt viņa ir izdomāta. Ja, mēs to varam redzēt, nu, varam teikt, mūsdienas. Kāpēc gribētu pieminēt to fonu? Jo tagad uz tā fonā mēs redzam Mordohaju, par viņu lāsam, kā cilvēku, kurš tomēr tam Hamanam neatdos godu. Kurš tur varētu būt varonis caur savu tādu tā kā paslēptu, bez cīņas, bet izpaustu nostāju. Es nenoliekšos tava priekšā, negodināšu tevi, jo es godināšu Dievu, tas ir tikai cilvēks. Un tā jā, es būšu varonis. Un kaut kā bija pieminēts, tu teiksi, iznīcināšu tevi un tavu tautu. Es zinu, ka tā pārliecība ir dārga un svētā, es nemainīšu to. Tādēļ, manuprāt, viņa piemērs atkār būtu tāds labs modelis varonībā, kur, ja varam tā teikt, ļoti iekšējā, ļoti klūsa, mēs teiktu. Tomēr viņa caur savu pastāvīgumu tajos apstākļos, caur šo sevis pārvarēšanu, viņa pārāda, kā notiks uzvara. Pirmkārt, iekšējā uzvara, viņa uzvara. Un tas paskaidrojums, kāpēc viņš tā dara, viņš atskan tā Mordohaja lūkšanā, ja mēs lasītu trešajā nodaļā 21. 2. pants, tad tur ir tas, viņš skaidri saka, lai cilvēka gods netiktu pacelts augstāk par Dieva godu, tādēļ es tur nepadošu uz tiem likumiem un kaut var mani nogalināt. Un pieminēju, ka blakus viņam, es gribētu radīt piemēru, tas ir sievietes kā varones piemērs, tā ir Estere. Estere, kura līdzīgi Danielam, ja varam tā teikt, ir Mordohaja audzinātā, un tajos apstākļos arī pēc teiktām definīcijām viņai vajag beidzot uzkapt konkrētā līmenī. Tādēļ es arī piekritīšu, ka varonība viņa pārādas konkrētos apstākļos, bet man gribas teikt, viņa nesākas šajos apstākļos. Viņa daudz atrāk vajag, lai būtu izkopta, veidota, lai izaugtu, tur ir tā kā brīnišķīgi apstākļi parādīties. Ja varam to teikt no dabas, ja kā pumpuri, kur beidzot pie no atbilstošā jau siltumā, beidzot atferas, ja, bet viņa jau iekšā jau sen bija sagatavoti, tikai no tādā mazumā, ja varam tā teikt.
Un Esterei, ko Mardohais tādu interesantu piedāvā? Kad atnāca tie apstākļi, kā bija tas dekrets, mēs nogalināsim visus jūdus, bet viņa ir ķēniņienes godā it kā nejauši, tad Mordohais viņu formēdā tādā veidā. Ja tagad tu neiesi, kad ķēniņiene pie karaļa, un nelūksi glābšanu mums, ja paliksi ar savam bailēm, lai kaut kas saglabātu dzīvību, tā kā mēs tikko redzējām, piemērus citus, tad zini, ka tu aiziesi bojā, bet Dievs sūtīs palīdzību no citurienes. Un tādā veidā viņš tā kā piespiež viņu dzemdēt šo vīrieša, varam teikt, to pusies, ka sieviete nepalikšu ar savam bailēm, tikai es tā kā ar vīrieša sirdi sasildītā iešu cīnīties. Ja? Un tādā veidā viņš, varam teikt, atņem viņas visus citus tādus kā attaisnojumus, ka nav tas laiks. Nē, man vajag pārkapt savu sirdi, iet riskēt. Un tādēļ interesanti, kad Estere to visu saprata, viņa saka tā, nu, tā Mardohajam, sapulcienīt jūdu tautu, lai viņi lūdzas, lai viņi gāvē par mani, ja, tādēļ interesants punkts, tai varonība ir tā kā aizmugurā, ja, ir palīgi drusciņa apkartam, bet iekšā, protams, tas ir tas lēmums, pēc kuru pieminu iepriekš, viņa saka, jūs neediet, nedzēriet, lūdziet par mani, pēc tam es iešu pie ķēniņa. O, tu es gribētu caur tiem vārdiem pasvītrot, tas lēmums. Es pieņemu, esmu gatava. Iešu pie ķēniņa, kas gan nav pēc likumā, jo pēc likumā, kuri nebija aicināti tur aizietu, viņus vajag nogalināt. Ja? Un tad viņa saka, ja es aiziešu bojā, tad es aiziešu. Ja? Bet, nu, ja es neaiziešu, nu, tad es glābšu savu tautu. Un mēs zinām, tā sanāca, ka viņa tiešām bija uzklausīta un izlūdza to uzvaru, to glābšanu, kā lasam Bībelē. Un interesanti būtu veltīt uzmanību 4. Nodaļai, kad viņa savā lūkšanā atklāja, ka viņa tiešām lūdzas Dieva priekšā, tātad atkal sauc savam cilvēciskum palīdzību no paša Dieva, ja, caur ticību, caur to nostāju Dieva priekšā. Un arī izsaka interesantus vārdus, liec manā mutē skanīgu vārdu, ko teikt šīs lauvas priekšā. Tagad lauva apzīmē šo karali, šo valdnieku. Es esmu tur kā bailīga pēlē, bet izlīdzina mani ar lauvas līmeni. Ļoti interesants piemērs. Ja? Tad sievietes jūs saucat sevi par pēlēm vai lauvam, kā tur ir ar jums. Ja? Būtu labi, tā maza meitene tā ir pelīte vai lauvene. Kā tur ir Santa un pārējie. Ja? Būtu labi tā pajautāt. O, tā būtu tādā veidā vecā derība, un man šķiet, ka mēģināju parādīt, ka ja ir sirds pārliecība, ir īstās attiecības ar Dievu, saruna ar viņu, atsaucas pie viņa, tad vai valsts kontekstā, vai, nu, varam teikt, baznīcas ticības, ja, kontekstā, cilvēki bija spērīgi iet pa priekšu, aizstāvēt, ja, kaut kā publiski, kaut tā kā Mardohais palikt iekšā nesalocītiem. Tādēļ, kā ir pārliecība, tādēļ, kā ir lemums, tādēļ notiek kalpošana. Varam teikt tādi trīs punkti. ...2018. Gada 8. Jūnijā Madonas Novada Pētniecības un Mākslas muzejā notika konference Būt vai nebūt varonim. Piedāvājam ieskatu šajā konferencē. No jaunas derības, dargies, vairāk gribētu tā kā, no apkart pašai Jēzus personai to parādīt. Drusciņ tikai pieminēt dažas, cik man būs ar laiku. Tas ir tēma un laiks vienkārši ļoti ierobežots. Jēzus personas kontekstā es gribētu piemēram parādīt no Mateja evaņģēlijā, no 9. nodaļas, ka atkal, ja Jēzum ir pārliecība iekšējā par to, kas notiek, tad viņš rikojas tā nesavadāk, un varam teikt, tur viņš ir varonis. Kāpēc? Runa ir par meiteni, kura nomirā, mēs tā teiktu, a Jēzus pēc sirds zina, kas notika ar viņu? Kā jūs to atceraties? Ja teikt, viņa guļ. Jo ar Dieva acim tur nav gals. Mēs bez ticības redzētu galu.
Ticība parada nē. Ir augšāmcelšanās, ir Jēzus, kurš ir uzvarētājs, ir Dievs, kurš ir mūžīgais. Tādēļ Jēzus ar savu rīcību saka, viņa guļ. Un kas ir teiks evaņģēlijā? Viņu izsmēja, ja, tā kā viņu gribēja atstumt. Ar Jēzus saka, nē, paņemiet tos cilvēkus, mēs turpināsim savu darbību, iesim, aizlūksim par šo meiteni, un viņa celsies augšam. Un tā evaņģēlijs mums saka, notika. Tādēļ Jēzus tā kā nelocies kopā ar tautu, ar tiem viedokļiem, ja, ar tiem kultūras kādam traumam, es teiktu, jā, ka nu, viņi tā saprot, tā ir nāve, tur gals, tur vajag raudāt tagad, Jēzus saka, kas par troksni, jā, kāpēc jūs to trokšņojat, jā, interesanti sadzirdiet to, Jēzus saka, ka tā it kā pasaulēs tā rīcība, tas ir troksnis, un uz tā fonā viņš parāda kaut ko vairāk, viņš savā ziņā pie tā ir varonis. Drusciņu līdzīgu kvalitāti, tā vērtību aizstāvēšana kaut pagaidām tā kā mierīgā, gribētu redzēt Jāņa evaņģēlija 8. Nodaļā, kurš līdzīgi ir pievesta sieviete, toreiz, kura jau mirusi, bet grēka, varam teikt tādā ziņā, ne fiziski, jo viņa pārkāpa laulību, un cilvēki uzbruki, kā tur ir tagad, viņu vajag nogalināt, ja? Saskaņā ar likumiem, viņa ir laulības pārkāpete, ar nopietna lietā, tas ir publiski tagad izdarīts, zināms vismas, ja? Tādēļ mēs viņu nogalināsim, un ko tu saki? Un ir interesanti redzēt, ka Jēzus viņu priekšā noliecies, ar pirkstu rakstīja smiltis. Tur gribētu, lai mēs sataustītu to varonību atkal, sirds, kura ir mierā, jo ir pārliecināta. Viņš uzreiz, ne, panika, kas tur ir, jādara tiem, jāgalina, nav jāgalina. Mēs dažreiz varam tā reaģēt. Jēzus tā nedara. Miers, viņš raksta, protams, pravieši mums skaidro, ka viņš rakstīja viņus grēkus, jā, tur Īsaja vai Jeremija grāmatā. Bet no to pēc tam parunāsim kādreiz. Bet Jēzus tālāk, ja viņu spiež, tad viņš tā kā piecelās, ka tas varonis tajā morālā nostājumā, viņš saka, labi, tad kurš no jums ir bez grēka? Lūdzu tagad. Tad tādā veidā viņš parādīja, ka viņa varonība aizstāvēja šī cilvēka, no, varam teikt, dzīvību, glābšanu, cieņu, paldies, bet parādīja, jā, es esmu spējīgs tajā izturēt. Un tik tālu esmu varonis, kā varu jums aizradīt, jo tur bija tie tautu vecākie, farizeiti, visie gudrie. Es tajā varu jums paredzēt kaut ko vairāk. Tas ir līdzīgs piemērs, par ko es jums pieminu iepriekš, pat tieniņa priekšējā vajag. Esmu spējīgs paradīt, jo patiesība nav atkarīga no cilvēkiem. Viņa ir objektīva par to, kas notiek. Ne tādēļ, ka to dara tieniņš vai to dara, nezinu, bomzis mežā. Ja? Tad nav atšķirība. Jātājums, ko viņš dara? Protams, austākais līmenis ir Jēzus tā varonībā caur to, ka savā goda atklāšanas dēļ, tas ir pirmais, cilvēka pestīšanas no grēka dēļ, tas ir otrais, un cilvēka tas vēlmes, lai cilvēku apdāvinātu ar mīlestību dēļ, viņš bija spējīgs pat domāt par augstāko, visaugstāko varonību, tas ir atdot savu dzīvi. Ja? Tad ir mūsu baznīcas, daži no mums uz kaklanesa vai kaut kur pie krūtīm ir krusts. Jo mēs redzam, tas ir varonības simbols. Un Bībele aicina mums uzmanīgi palasīt, ka Jēzus daudz uz priekšu par to stāstīja. Piemēram, lasot Marka evaņģēliju 8. Nodaļu, 9. Nodaļu, 10. Nodaļu. Mēs dzirdam, Jēzus vairākas reizes saka, iesim tagad uz Jeruzalemi. Es tur salikšu savu dzīves upuri par jūsu glābšanu, par tautas Izraēļa tautas grēkiem. Un interesanti ir lasīt, ka viņš to visu stāstīja, sevišķi 10. Nodaļā, un gāja viņiem pa priekšu uz to Jeruzalemi. Un teksts saka, tie pārējie iztrukušies un baidīdamies sekoja. Jēzus gāja pa priekšu, ja? Zinot, ka es eju pie šausmam, mēs teiktu, no viņa puses. Un kad viņš visu to paskaidroja, tad, protams, viņš, mēs zinām, Jāņa evaņģēlijā to lasot, sākumā, viņš ļoti tā kā provokatīvi uzvedās, kad izdzina no tās svetnīcas, un tie, kuri komentē bieli, viņi saka, viņu nevarēja nogalināt. Ja viņš tādā veidā pretojas tam, kas tur notika, tie visi priekšnieki un pārējie. Tātad Jēzus rīcībā ļoti apzināti gāja pie tā upurā, gāja pie varonības, to trio iemeslu pieminēto dēļ. Un tādēļ viņš skaidroja, to varam atrast pēc tam Jāņa evaņģēlijā 13, kad viņš saka, no tie, kuri tur, jūs esat ar mani, jūs redzēsiet, ka tad viss piepildīsies. Kad es cietīšu, es salikšu upuri, tad jūs pazīsiet, ka es esmu.
A jūs zināt, ka es esmu, tas ir Dieva vārds, jau atklāts vecajā derībā, ja, Mozum un pārējiem. Tātad viņš to ļoti konkrēti paskaidroja. Un tālāk viņš arī, piemēram, Lukas evaņģēlijā sacīja, ka es to visu daru pirms kamēr cietišu par jums. Un tajā lielajā ceturtdienā, kad viņu saucam, viņš sacīja, tā ir mana miesa, ja, tagad, kur es turu rokas, kad jūs redzat maizi, kura tūlīt būs par jums nodotā, par jūsu grēkiem. Paņemā biķeru un viņš saka, tas ir manas asinis, kuras tūlīt būs izlietas par jūsu atpirkšanu. Tad viņš paskaidroja, jūs redzēsiet manu godu caur to varonību, caur to uzvaru, tālāk viņš saka, jūs būsiet pestīti. Tādēļ mēs saskaņā ar definīciju redzam, Jēzus pārkap visu to cilvēku arī dēļ. Cik savā godā dēļ, cik cilvēku labāt, varam tā teikt. Ja? Un beidzot viņš saka, bet tas nav viss, ka jūs arī būsiet pestīti. Varam teikt, tas pirmais punkts, ja pa ceļam ir tā glābšanā, tad viņš vienosies ar trešo. Kāda ziņa? Viņš saka, manu godu, manu prieku, to dzīves baudu, pat mūžības baudu, gribētu salikt jūsos. Tādēļ es mirstu. Un kā viņš to izdarīs, viņš saka, es sūtīšu svēto garu. Es sūtīšu mīlestību. Tādēļ mans upuris ir vajadzīgs, jo tad viņš saka, ja es nemirtu, svētais gars neatnaktu. Ja es miršu, es sūtīšu jums tādu mīlestību, kurā ievedīs jūs mūžībā un jūs būsiet līdzīgi man. Tad jūs redzat, tā varonība, viņa ir ļoti tāda kā krāsaina, man gribas teikt, kā vara viksne savā ziņā. Dieva gods, mana pestīšana, bet mana laime, mana pilnība, lai es nu, būtu gandrīz Dieva līmenī. Un to daļu gribētu pabeigt ar citātu, kuros, ka savam tā, referātam konferencei, lekcijai, gribēju kā tādu vienu no galveniem. Jo pie vēstules romiešiem, pie svētā Pāvila, lasam tādu lietu, ka viņš skatoties uz dzīvi, ja, uz to visu kultūru, kurā toreiz bija, viņš saka, no, diez vai par taisnīgo kāds mirtu. Ja, no cik mēs redzam, no varbūt, ja cilvēks ir taisnīgs, no tad vēl ar kādam grūtībam es tā kā upurešu sevi. Ja. Viņš to novēroja, kā notiek dzīvē. Bet uz tā fona viņš saka, tomēr, domāju tagad par Jēzu, par viņa varonību, ko mēs redzam. Kristus nomira par mums bezdievīgajiem. Kamēr bijām vāji, ja? Un Dievs savu mīlestību uz mums parāda tiešām ar to, ka Kristus nomira par mums tajos šausmīgos apstākļos un apzināti, kamēr mums bijām grēcinieki. Ja? Tādēļ tas vārds, ka diez vai. Pēdējā minūte, ja? Kā tādu pielikumu tai pēdējai minūtei, es gribētu parādīt kā visu to no negatīvas puses, varbūt tā kā vēl vienu iespēju augtā, ja? Jo varam Bībelē arī paskatīs, kad zūd tā drosma un varonīgums, un varbūt tā ir atbilde arī Latvijas tauta, ja, un man pēc tam polijā. Mēs redzam, piemēram, pie Pētera, ja, kamēr viņš nepjauga ticība, nesaprata to Jēzus galveno domu, tad, kad Jēzus viņam stāstīja par ciešanām, viņš saka, nē, nosto, nedrīkst, lai tu ciestu. Kaut iepriekš sludināja, jā, tu esi Dieva dēls. Tad mēs redzam, ka viņš pēc tās definīcijas neieraudzīja pareizi vērtību. Jēzus godu neatklāja to, tādēļ viņš šaubas, tādēļ viņš krit un viņš saka, nē, nedrīkst tev būt varonis. Vai vēl viena lieta, kad pēc augšām celšanās mēs lāsam, kas notika, redzam, Pēteris saka, es eju zvejot. Ja? Man Jēzus nav, viņu nogalinājot, ka viss beidzās, es tam neticu, tā nav, no tad mēs griezīsimies atpakaļ pie iepriekšējās dzīves. Ļoti skaidri to redzam. Un uz tafona, protams, kad atnāca svētais gars apustuļu darbus, tu lāsam, tas pas Pēteris saka, klausieties tautā. Jēzus ir kungs, mēs to piedzīvojām, ja? Un viņš tā kā pārsteigts pārējot brīnās, kā viņi neizglītoti cilvēki, viņi publiski māca un tik spēcīgi. Tādēļ, kas saņemā svēto gāru, to iekšējo pārliecību. Tādēļ ceru, ka mums arī, kā ticīgai tautai vai tiem, kuri skatās uz to pusi, svētais gārs, Dieva ticībā, Dieva vērtības, Dieva pasaulē, ļoti palīdzētu izkopt to varonību. Un ceru, ka jūs sadzirdējat arī no tā referāta, ka galvenā ir mīlestība, kurā pie tā, varam teikt, dzen vai pret Dievu, vai pret tautu, vai pret sevi pašu. Gribas teikt amen. Paldies, priesterim. Izskanēja ieraksts no konferences Būt vai nebūt varonim.